Vēju ielas iedzīvotāji Jēkabpilī pauž neapmierinātību ar būvdarbiem, kas tiek veikti projektā Ūdens saimniecības pakalpojumu attīstība Jēkabpilī 4. kārta. Vietējie teica, ka iela šogad tikusi rakta vairākas reizes un pauž nesapratni, kādēļ pēc seguma atjaunošanas šonedēļ rakšanas darbi notiek atkal no jauna. Protams, esmu neapmierināts, ka ir tik lielas nērtības, jo pastāvīgi roka, roka un roka. Tas ir nērti. Nevar ne piebraukt, ne atvest kaut ko. Un galu galā varēja vienreiz izrakt, izdarīt visu darbu. Mēs to kaut kā paciestu, bet tagad tas notiek vairākas reizes. Sijā Jēkabpils PMK būvdarbu vadītāja palīgs Jānis Dimans skaidro, ka tāda ir kanalizācijas tīklu izbūves tehnoloģija uz Grants seguma ielām. Pirmais, ko mēs izdarām, tātad mēs izrokam kanalizācijas, sabūvējam matus, tad mums ir jāatjauno ceļa segums. Ceļa segumu mēs atjaunojam tad, kad aku lūkas ir apmēram 30 cm zem ceļa virskārtas, lai mēs varētu dabūt līdzenu ceļa profilu, greiderējot, uzklājot sembu, un tikai tad mēs paceļam tā sakas zemes līmenī, lai viņas varētu apkalpot. Un tad ir obligāta prasība projektā aku vārku apmetenēšanu uz grantētām ielām. Mēs veicam šobrīd aku vārku apmetenēšanu. Kāpēc mēs to nedaram sākumā? Tāpēc, ka ja mēs viņus apmetenētu, tad mēs nevarētu dabūt līdzenu ceļa profilu. Mums būtu ceļa profils kā pa kalniem un pa lejām. Būvdarbu vadītāja palīgs skaidro, ka līdzīga situācija ir arī uz citām grantētajām ielām, kur notiek kanalizācijas tīklu izbūve. Tāpat Jānis Dimans uzsver, ka neskaidrību gadījumā iedzīvotāji jautājumus var uzdot arī strādniekiem, kuri atrodas objektā. Ūdens saimniecības pakalpojumu attīstības projekta 4. Kārtas kopējais finansējums ir vairāk nekā 1 miljons 117 tūkstoši eiro, neieskaitot PVN. Kohēzijas fonda finansējums ir vairāk nekā 567,7 tūkstoši eiro, savukārt pārējais ir Jēkabpils pilsētas pašvaldības finansējums. Ar SIA Jēkabpils PMK noslēgts līgums par vairāk nekā 1 miljonu 99 tūkstošiem eiro. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.